Mārtiņa Brauna jubilejas koncerta mēģinājums norit spraigi un bez liekiem pārtraukumiem. Šovakar plānots atskaņot spožākos komponista darbus un tādu, kā zināms, ir daudz. Jubileja ir viena. Lai gan viņa man bija pirms pāris mēnešiem, bet Nacionālā teātra telpas mēs dabūjam sakarā ar teātra nakti. Mēs te tiekam iekšā un notiek koncerts ar divām rock grupām. Konservatorijas, jeb kā viņi tagad saucās akadēmijas studentu, orķestri un kori solo un visu diriģēs Kaspars Adamsons. Koncerta pirmajā daļā skanēs Brauna kompozīcijas koriem un simfoniskā poēma Remonts, kas savulaik veltīta restaurētajiem Nacionālajiem teātrim. Savukārt koncerta otrajā daļā tiks atskaņot cikls Ūdens un populārākie komponējumi estrādes mūzikai, kā arī grupai Sīpoli ar spožu pavadošu sastāvu un solistiem. Tur ir labākie muziķi, kādas var dabūt. Tur ir Raimonds Mācats uz čela un muts harmonikām. Tur ir Juris Kristons uz otrām uz pirmām klaviatūrām, mēs esam otrās. Tur ir Armands Augstis, var sakot, spošs sastāvs. Nu, gribas jau tās pilnīgs standarta lietas novēlēt. Veselību Brauna kungam un veselību un dzīves prieku. Ko jūs pats sev novēlēt savā jubilējā? Savu lielāku interesi pa dzīvi. Viss. Jānis Lacis, Gustavs Kukainis, Latvijas televīzija.